Ko tu spēlē šodien? Praktiski vienkārši. Ņemšos abus divus priekšā. Pērkēt to tur boks. Šodien esam pirmie. Labrīt. Secret tuvalē. Golf klubā. Uzspēlēsim spēli 5-5-5. Aņš, kādas tev ir prognozes? Sīma vienkārši uz altā. Visu laiku. Es būšu fairwayā. Domāju, ka tur nav variantu īsti. Okay. Treniņa zona. Aņš kaut ko mēģina. Viņš laikam nezina, kur karo putara. Sēd čipu. Pirmais drives. Aleksim par godu, ja? Aleksim dzimšanas dienas drives. Mamai tieši pērē. Kiprā ir arī upe. Tas ir paņš, tu domā, ja? Ko? Paņģu? Nē, nē, par probiem. Ā, nē, es neesmu tik tāls. Vārskies krāt. Una makina de la grande, de la grino. 245 metri, pa kalnu uz leju, aizsniedzams. Nu, 12 labs cipars. Viens atpēc. Man kārtējas bērdīt būtu. Tā, o, ir. Nu ko, bērdīt pat. Ai, nu kā jau kīvič. Šogad pirmais Eagle Chunks. Diezgan tūlu karoga. ...278 metri, Mārs ir uz grīnu, tā pats teica. Kā domā viņa realizācija? 4 puti. Pilnīgi reāls. Tikko iesita bērdīja. Vajadzēja iesist īglu, bet man palika bērmāt žēl, tāpēc... ...dev viņam iespēja ielikt bērdīju. Pēc 3 bedrēm eju laukuma parā. Pagaidām, tu esi mūsu flaita līderis. Pagaidām. Mēs visi šokā. Anģa, 280 metri speciāli tev. Auč! Šī ir pat ir šaurāks kavotos, ne? Ekspert studija nāk uz mums. Marķies bumbu. Labs sitiens, tieši pie augstu bunžiņu. Perfekt. Grifo nākamo bunžu liec uz grīnu. Labūs. Kristaps. Andris arī ir maliņā izties, ka meklē bumbu. Sit uz grīnu.
lūdzu ekspertu komentāru. Ļoti laba medrīte. Īsa. Taisna. Un taisna, jā. Un četri. Kogu savu apelsīnu vai mandarīnu. Īsts deserts. Ārā! Izlēc ārā! Anģi, kur nosēdās, nezinu, vai kamerā redzēja. 10 metru no grīna. Tā, ka, ja nav līdz paņemts maizīs, tad ir pilna koka kaut kādiem klementīniem, vai kas tie ir. Džeki paņem un ēd. Pat tie, kas nav gari, var aizsniegt. Tie mandarīni ir domāti, man liekas, vai no dekorācijām vai priekš zirgiem, bet tik skāps senās ēdz. Pieci! Jā.
bet uz grīni. Vai mēs beigām, es domāju, ka Mārīs nav vajag tā atrāvies, es pat saku, ka viņš ir aizmugurē. Viņš ir. Uj, labs, labs, lido. Nu, tā bija man ideja. Ļoti laba vizualizācija. Es vēl galvenais arī, kur izdarīt penalizmu. Skaisti. Secret Valley. Izcilākais flētis. Kā gājas tev? Normāli. Nu, normāli. Principā eju otru aplis handikapā pagaidā. Respektīvi pa pariem? Nē, vairāk pa handikapu. Ah, pa handikapu. Nu, es bišķi labāk uz savu handikapu. Man arī liekas, ka man labāk. Kā tev aivriņķi ir paši? Man ļoti labi. Bet nu te iedziļināsimies sīkumos. Vai kāds dobris skaiņas jums? Liekam, laiks nebija šodien tas labākais. Nebija labi, bija labs. Bija labs. Solīdz bija daudz, daudz sliktāk. Jā, solīdz beigsim, bet rīti 18. Reku līdeņ jau brauc pakaļ. Jā. Easyjet brauc pakaļ. Easyjet. Šaujam. 13. bedrīte, fināla bedre. 424 metri. Pirmais sitīs Normunds, jo Normundam bija iepriekšējā bedrītē Easy Birdie. No 15 metra attāla mielīgi putu, tā kā neelpojot, ja? Kā te domā? Nu. Ja Mārs mūs laika pirms iepriekšējās bedres ārā. Tas nečiet, viņam ir 98. Viņš, es baidos, ka viņš šo tā kā nerakstās iekšā. Es arī baidos. Nu, tad jo, mēs paņemsim ir, un viņš mums uzsauks izkārtībā. Boks cimts nebūs. Laukums bija ļoti skaists, šaurs, bija jādomā, tāliem sitējiem, kas nav precējuši, šis bija grūs laukums, jādodās ir uzpirti. Bet šodien es jums pārkāstu pilnīgi negodīgāks. Video editing studija Kiprā, trešajā stāvā. Mūsdienās viss var izdalīt vietā runī. Tikko attaisījām ļoti garšīgu vīnu. Fikardos neviens tādu nezin, bet viņš ir jau dabūjis bronzas medaļu vairākās izstādēs. Kādi jautājumi? Nē, jautājumi nav, šis pagaidām ietekā, nu, es biju domājis tā kā... Šis tiet live. Jā, live Rīga. Jā. Direct to Facebook. Live ir splits. Jā, tu mēs raužamies Rīgu. Jā, atsēvi. Rīga. Rīga. Tu man šodien iesāpīts.